Say Kanete. Sveiki, Dārpieči. Sveiki, meitenes. Priecīgi un jauka tev šo pirmsvētku laiku. Vien līdz Ziemassvētkiem dažas dienas atlikušas. Paldies jums tāpat. Vai tu jau esi gatava svinēšanai? Man šodien tā grūti, šogad tā grūti nāk Ziemassvētku noskaņu, bet es cenšos. Dot piecus, kad aziņā palīdz. Par to mums prieks. Anete, vai tu vari lūdzu dalīties ar savu stāstu, kāpēc tev šogad labdarības maratona dod pieci mērķis ir svarīgs? Es varbūt sākšu ar to, ka šis ir pirmais gads, kad es ziedāju, bet, ja godīgi, man katru tēmu vienmēr ir bijusi. Kad es klausos katru gadu kādu no tēmām, viņa man ir īpaši aizķērus arī pagājušā gada tēma, bet šī gada tēma man ir īpaši svarīga tāpēc, ka es pat esmu viens no tiem cilvēkiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi. Vai tu vari pastāstīt par tiem šķēršļiem un tām grūtībām, ar kurām tu visbiežāk saskaries ikdienā? Viņas ir daudz un dažādas, bet es teikšu, ka tā lielākā problēma, par ko jau arī daudz šeit ir runāts un ļoti, ļoti daudz teikt, ir pat nevis tas fiziskais, lai gan arī fiziskais ļoti, ļoti ietekmē, ļoti, bet tas skumjākais un tas ir diemžēl bieži vai tā attieks. Es arī rakstīju komentārā par to, es arī to pieminēju, kad man pat šoferīši ir prasījuši, kāpēc tev neved ar mašīnu, kāpēc tu brauc ar autobusu? Vai arī, kad es agrāk mācījos vienā internāta skolā, braucot uz to skolu, citreiz man iesaidināja diezgan tuvu šoferiem, un uz to skolu braucot bija tā, ka mums tur diezgan daudziem bija apliecība. Gandrīz visiem, kas brauc uz to pusi, uz tās pilsētas pusi, tur bija apliecības ar, invalida apliecības, līdz ar to tas nozīmē, ka ceļš pa brīvu. Bija reizes, kad es no šoferiem dzirdēju tādus komentārus, ārprāts, atkal tu pilns ar tiem invalīdiem, un to bija ļoti, ļoti, ļoti nepatīkami dzirdēt. Es varu padalīties par to, ka mums bija viens tāds gadījums, kad mēs gaidījām, mēs audzēk no skolas, tā bija ierot skola, mēs gaidījām autobusu, un tur bija divi autobusi, kas brauca mums garām. Viens bija, kas bija ekspress, kas bija par veselu stundu ātrāk Rīgā, un viens bija parastais autobus. Un bija reizes, kad tas ekspress piestāja, un bija reizes, kad viņš nepiestāja. Tā nebija pietura, bet tās reizes, kad piestāja, mēs bijām ļoti, ļoti priecīgi par to. Un bija kāda reize, kad mēs jau redzam, ekspress bremzē, mēs priecīgi, viss forši. Ekspress piestāja, atver durvis un pajautās tāds šādi jautājumi, kuram no jums nav apliecība. Un tajā reizē bija visiem, bija kādi, kuriem nebija, bet mēs viņus ņemam par pavadoņiem, lai mums nepiesietos, un lai arī tiem cilvēkiem par brīvu ceļšu. Un mēs atbildam šoferītim, kad visiem ir apliecības, viņš paņem un aizbrauc tālāk, aiztais durvis. Viņš varēja vispār nepiestāt, jo tā nebija viņa pietura, bet viņš piestāja, pajautāja, kuram no mums ir apliecības, un mēs pateicām, ka visiem viņš vienkārši aiztaisīja durvis un aizbrauc. Tā ir ārprātīga cietsirdība, man liekas. Tas jau bija diezgan sen, bet es joprojām atceros to apgadījumu, un arī līdzīgi atgadījumi citreiz bijuši. Ir šoferīši, kas ir ļoti superīgi un kas ir super šoferīši. Es varu ļoti, ļoti lielu paldies teikt, un mums ir ļoti, ļoti superīgi asistenti.
lidmašīnās, kad cilvēki lido, tur vienkārši, tur mums tiešām ir riktīgi par to, un tur ir cilvēki, kuri strādā ar sirdi, un paldies jau par to. Es vasarā lidoju ar draudzi uz Prāgu, un vienkārši man bija tik superīgi asistenti, gan tur draudzā grakai, tā kā par lidostu, par lidos asistentiem vai attiekni, tur gan mēs nevarētu sūdēt, es tur ir super. Tas ir labi, jo ka nav tev... jau tā, ka visur ir plikti, bet nu, daudz, kur diemžēl mums joprojām tā domāšana ir padomi domāšana, un tas man skundin, un tas man visvairāk sāk. Tas ir labi, ka tev ir dažādas šīs pieredzes, ka ir arī labie piemēri. Un es ļoti ceru, ka pēc šīs nedēļas mēs esam tik daudz runājuši un stāstījuši un klausījušies stāsts, ka sabiedrības attieksme mainīsies. Un iespējams, tas šoferītis tagad klausās un domā, cik briesmīgi viņš ir rīkojies. Bet mēs viņam, protams, piedosim, bet jāpiedod ar visiem, bet es ļoti ceru, ka nākotnē nekas tāds vairs neatgadīsies. Es arī jūs to ļoti ceru un tiešām paldies par to, ko jūs darat. Paldies, ka jūs katru gadu izteicat tādu tēmu, kas tagad es izdarīju šī gada tēmu, es tiešām es biju ļoti priecīgi, ka beidzot viņu pacēju. Jo kaut vai tas mainīsies, ka cilvēki savādāk sāks domāt un cilvēki skatīsies, pat tad, ja vīda nebūs ideāli, piemērot, tas jau ir daudz, jo jau tad ir daudz vieglāk būt tajā vidē. Ja tev vienkārši cilvēki, kas tev redz kā cilvēku, nevis tavu diagnozi. Tu tikko, man liekas, pateici tādu citātu, ko varētu... nezinu, printēt uz lapiņām un mest visās paskastītēs. Paldies! Es padalīšos ar savu stāstu arī nedaudz. Vairāk es uzrakstīju jūsu 25. vērstnitai Justīne un pajautāju, vai viņi var padalīties. Es viņai arī nedaudz pastāstīju par manu pieredzi ar šoferīšanu un jautāju, vai viņi drīkst ar to padalīties. Bet es teicu, ka es pats ar to padalīšos, bet es viņai pajautāju, vai ir kāda lieta, ar ko es vēlētos padalīties. Un tad mēs sarunājām, kad es līdz rītdienai viņai aizsūtīšu savus pārdomus par vienu lietu, un viņa rīt jums to nolasīs. Paldies, liels Anita, par to, ka tu dalies, paldies par to, ka tu arī ziedo. Un tu esi izvēlējusies arī dziesmu, vai tu vari pastāstīt kādu un kāpēc? Jā, es šo dziesmu izvēlējos vienkārši, es gribēju veltīt. Es ieteicu, lai viņi šajā brīdī klausās dot piecas, tad, kad Adelta man dzird. Adela arī ir ziedojis dot pieci šogad, un šī dziesma vienkārši ir viņai, kā pateicība par to, ka viņa man ir vienkārši superīgs draugs, jo jum nebūtu viņas, tad es daudz ko nebūtu, tad man nebūtu daudz skaistu atmiņu, kuras es esmu piedzīvojis un kuras vēl priekšā. Paldies tev, priecīgus svētkus. Un lai... Jums tāpat mērķi. Daudz labāks jaunais gads. Atā, Anete. Jums tāpat mērķi.